Mīļie draugi, arī šis meditācijas vakars tiek filmēts un video materiāls būs pieejams mūsu mājaslapā. Tā kā ņemiet lūdzu to vērā. Mēs turpināsim mūsu pārdomu ceļu, ejot cauri lielākajām, nozīmīgākajām garīgajām praksēm, īpaši rietumu vai kristīgajā tradīcijā. Un šovakar es gribētu mazliet atkāpties no tā plāna, kas ir mūsu rīcībā, un nevis vēlreiz runāt par lūkšanu, par centrētības lūkšanu, pie tā mēs nonāksim, bet parunāt par tēmu, kas šad tad ir ieskanējusies un tomēr ir aizvien no jauna svarīga, proti grēksūdze. Viena no ļoti nozīmīgākām garīgām praksēm, kura ir saistīta ar ļoti daudziem pārpratumiem un ir vērts atkal un atkal precizēt, ko mēs ar šo jēdzienu saprotam un kāpēc mēs viņu vispār lietojam, ko tas nozīmē grēksūdze, kāpēc tā ir svarīga. Problēma ir tā, ka mūsdienu cilvēkam bieži vien vispār ir liela pretestība pret šo jēdzienu grēks kā tāds. Tāpēc, ka tas mūsu ausīm skan kā kaut kas pietiekami arhaisks, kur runa ir par to, ka lūk ir kaut kādi principi vai likumi vai baušļi, mēs īsti nezinām, no kurienes pat viņi nāk. Un tad mūsos tiek radīta milzīga vainas sajūta, ka lūk mēs esam grēcīgi, ka mēs esam nepilnīgi, nepareizi. Un daudzi mūsdienu cilvēki būtu gatavi piekrist tiem psihologiem un psiholoģijas virzieniem, kuri saka, ka tādā veidā mēs cilvēkiem esam radījuši ļoti daudz nevajadzīgas nastas un vainas sajūtas. Bet es gribu pašā sākumā sacīt, ka tas ir tiešām viens ļoti vērtīgs instruments un vērtīga garīga prakse. Tā iemesla dēļ, ka tas ir viens no labākajiem instrumentiem, ar ko mēs varam noņemt virkni tādu, kā es to sacītu, blokāžu vai tādu bloku, kas mums traucē mūsu dzīvē būtiskas lietas izmainīt un darīt savādāk. Es nezinu, vai jūs to esat pamanījuši, bet man liekas, ka ļoti daudz cilvēki dzīves laikā tīri labi nonāk situācijā, kurā viņi tīri labi saprot, ka man vajadzētu kaut ko manā dzīvē mainīt un kaut kas jau īsti kārtībā nav. Bet ir dažādi attaisnojumi un dažādi tādi tā kā skaidrojumi un iemesli, kāpēc es pamanos tomēr to īsto pārmaiņu nerealizēt un kaut kā palikt, kad viss paliek tā pa vecam. Un šeit ir divas lietas, par ko īpaši man gribētos runāt, kas ir šie bloki. No viena lieta ir pati pašsaprotamākā, proti cilvēkiem patīk neuzņemties atbildību par savu dzīvi un tajā notiekošo, un lai mēs varētu to izdarīt, tad kā likums, ko mēs daram, ir mēs savu atbildību projicējam uz citiem, uz apstākļiem, uz cilvēkiem, nezinu, beigās uz Dievu. Es jau varbūt gribētu, es jau īstenībā cenšos, bet man tie apstākļi un tie cilvēki un tās situācijas neļauj neko mainīt. Un šī ir tik izplatīta lieta, un galvenais mums cilvēkiem tik ārkārtīgi grūti redzama lieta, ka grūti pat to vārdos ietēpt, cik bieži mēs mānam sevi, un mēs neesam gatavi sacīt, ka mūsu dzīve pēdējā nozīmē ir mūsu atbildība, mūsu uzdevums, un no mūsu lēmumiem daudz, kas tajā ir atkarīgs. Un otra puse, kā mēs sevi dažkārt bloķējam, ir tas, ka mēs aizstājam šīs pārmaiņu sāpes, jo katras pārmaiņas saistās ar grūtībām un pretestību un sāpēm. Mēs viņus aizstājam ar visnotaļ maznozīmīgām, mazvērtīgām, bet ļoti intensīvām sāpēm, kuras mēs tā kā paši sev uzliekam, caur, kā es to sacītu, destruktīvu un neproduktīvu vainas sajūtu. Tas ir ļoti interesanti. Tātad ir daļa cilvēka, kur izvairās no pārmaiņām sacīdami, tā nav man atbildība. Es vienkārši esmu tāds, kāds es esmu, tas atbilst situācijai, situācija ir vainīga, es neko nevaru darīt. Viss ir tā, kā tas vienīgajā veidā var būt. Es nejūtos vainīgs, līdz ar to es nemainu situāciju, jo tā jau nav mana atbildība. Bet otra puse ir, ka cilvēki vaino sevi, ka viņi tur sevi ēd un moca, un jā, es esmu slikts, un tā ir mana vaina, tā tālāk. Bet ja mēs uzmanīgi un vērīgi ieklausamies un galvenais ieskatamies tajā, kas šo cilvēku dzīvē notiek, mēs redzēsim, ka ar šo te vainas sajūtu
dīvainā kārtā tiek panākts tas, ka tā vietā, lai lūk, es kaut ko mainītu un darītu, es vienkārši, piedodiet, raudu vai vaimanāju iekšēji vai kā savādāk, lai to nosauc, vai sakot, pārdzīvoju par to, cik es esmu briesmīgs un tāpēc, ka es esmu tik briesmīgs. Es jau patiesībā neko nevaru izmainīt, vai ne? Es jau esmu tāds bezcerīgs gadījums, vai ne? Un līdz ar to viss tā ir mana vaina, bet es arī neko nevaru izdarīt, es neko nevaru mainīt. Tad, lūk, grēksūdzes oriģinālā doma ir tā, ka viņa grib mūs no šiem diviem pretējiem blokiem ļoti izsis laukā un palīdzēt mums izkustēties no kādiem punktiem, kuros mēs varbūt gadiem ilgi jau stāvam. Un tas veids, kā tas notiek, ir it kā ļoti elementārs un reizē ļoti svarīgs. Proti, grēksūdze sastāv no trim daļām. Tā pirmā daļa ir jau pieminētā atbildības uzņemšanās, un tas ir tas brīdis, kad mēs esam gatavi ieskatīties savā dzīvē un saprast, ka ir lietas, kuras es pats daru ne tā, kā vajag, un tāpēc manā dzīvē notiek lietas, kurām tur nevajadzētu būt. Otra lieta ir grēksūdzes, otrais elements vai centrālais elements ir piedošanas pieredze. Tā pieredze, ka neskatoties uz to, ka es uzņemošu atbildību, neskatoties uz to, ka es esmu nepilnīgs cilvēks, es īstenībā varu saņemt piedošanu un piedzīvot piedošanu. Mēs tūlīt runāsim mazliet vairāk par to. Un tad trešais elements vai trešā lieta ir, ka no šīs pieredzes, ka es saprotu, kas ir mana atbildība, un es vienlaiks neieslīkstu šajā neproduktīvajā vainas sajūtā, bet saprotu, ka Dievs man dod iespēju, tas trešais solis ir, ka es sāku kaut ko patiešām darīt citādi. Svešvādā to kādreiz sauc par gandarīšanu, respektīvi, ka ja tu tiešām esi sapratis, ko tu savā dzīvē dari nepareizi, nu tad tas tikai ir loģiski, ka tu mēģini spērt kādus soļus vienā citā virzienā. Bet es sacīju, ka mēs parunāsim par piedošanu. Un es jums atgādināšu, ka šis jēdziens piedošana ir absolūti centrāls kristīgajā ticībā. Īstenībā, pavisam nopietni, šis vārds piedošana, jūs varbūt to tā neizjūtat, ir tas, kas raksturo visu rietumu kultūru un rietumu filozofiju, iepretī virknē citu pasaules uzskatu un reliģiju un filozofiju. Jo, piemēram, jūs zināt, tādu jēdzienu no austrumiem, kas nāk, tādu jēdzienu kā karma. Mūsdienās tas šur tiek lietots šis jēdziens. Un jūs zināt, ka tad viņi var dažādi skaidrot, bet tā vienkāršā versija ir tāda, ka karma ir tavas domāšanas un būtībā arī tavas rīcības sekas. Un runāt par karmu, piemēram, austrumu filozofijā nozīmē runāt par šo dzelžaino, neatceļamo principu, ka katrai tavai rīcībai ir noteikti rezultāti, ka pilnīgi jebkam, ko tu dari, ir sekas. Jo, lūk, šis cēloņu un seku princips ir viens no dzelžainākajiem universa, teiksim, principiem, kam ir pakļaut pilnīgi visi, pat arī kaut kādas dievišķās būtnes. Un, protams, mēs rietumniekam varētu piekrist, jā, fiziskajā pasaulē cēloņu sakarība princips ir neaizskarams un vienmēr piepildās. Bet vārds piedošana ir ļoti specifiski kristīgs vārds. Vārds, kas nāk no judeokristīgās tradīcijas, no Bībeles tradīcijas. Jo tas paredz to neparasto situāciju, kas no otras puses mums visiem ir pazīstama. Tas paredz šo situāciju, ka es esmu izdarījis kaut ko, iespējams, ļoti bīstamu vai varbūt pat briesmīgu. Un tomēr es varu cilvēciskajās attiecībās, ja es arī kādu esmu aizskāris, ja es esmu kādam nodarījis pāri, es varu cerēt uz to, ka šīs attiecības varētu tikt izlīdzinātas. Un tās manas rīcības, tās sekas vai tie rezultāti varētu nebūt līdz galam man pašam jāpiedzīvo. Redziet, ja austrumi sacītu, ka viss notiek tā, kā tu pats esi to nopelnījis un to nevar atcelt, tad rietumu filozofija ievieš šo jēdzienu piedošanu. Ievieš šo jēdzienu, kas raksturo to, ka ir iespējams izkulties
no kādiem cikliem un pinekļiem, kuros tu pats eventuāli esi sapinies vai tava sirds ir sapinusies. Un tāpēc es sacīju, tas ir evaņģēlija centrs, draugi. Tas ir evaņģēlija centrs. Ja mēs gribam vienā teikumā pateikt, ko tad Kristus dzīve un mācība mums atklāja, tad tas ir šis princips. Mums ir dota cerība. Un šī cerība ir šajā vārdā piedošana. Un tas ir saistīts ar vēl dziļāku lietu, proti ar to, kā vispār Bībele skatās uz šo pasauli. Viņa skatās uz šo pasauli kā uz, kā jūs zināt, Dieva radītu. Un tas nozīmē, ka tā ir Dieva darbības, Dieva žēlastības, Dieva spēka izpausme. Un piedošana ir iespējama tikai vieniem maslu dēļ. Tā ir iespējama saskaņā šo skatījumu tāpēc, ka pasaule nav tikai savā čaulā noslēgta sistēma, kur tiešām viss tad ir atkarīgs no tā, ko mēs daram, bet pasaule nemitīgi saņem no Dieva atkal un atkal žēlastību un spēku. Un ja jūs esat kādreiz dzirdējuši, ka kristietība māca, ka Kristus nesa mūsu grēkus, ka viņš paņēma mūsu grēkus prom no mums un ka tāpēc mums ir dota piedošana, tad tas ir, ko es mēģinu jums šeit pateikt. Tas iemesls, kādēļ piedošana ir iespējama, ir tas, ka mēs ticam Dievam. Mēs ticam kaut kam, kas ir pāri par šo pasauli. Pāri par šo ciklu, kurā viss ir iepriekš noteikts un nesamaināms un neizgrozāms. Ir kaut kas vēl cits. Un šis cits ir tas, kas var to mūsu problēmu ņemt uz sevi un tā vietā mums iedot jaunu cerību un jaunu iespēju. Tāpēc lūdzu, ņemiet to vērā, ka tas ir tāds ļoti, ļoti liels pavērsiens. Iedomāties, ka šajā pasaulē viss nenotiek tā, kā tu esi pelnījis, bet ka šajā pasaulē ir šī iespēja un šī cerība, ka neskatoties uz manām problēmām un grūtībām, man ir dota kāda nākotnes perspektīva, man ir iespējams iet uz priekšu. Jēzus mācīja mums, ka šī pasaule atrodas tapšanas procesā, ka Dieva valstība ir kā tāda sēkliņa, kas tiek iesēta zemē, un tad viņa aug, un tad viņa izvēršās par kaut ko lielu, vai kā rauga piciņa, kas tiek iemesta mīklā, un tad visa mīkla pakāpeniski sarūkst. Un tāpēc mūsu sarežģītais uzdevums ir iemācīties dzīvot un sadzīvot, esot nepilnīgām, vēl ar vienu kļūdu pilnām, neperfektām būtnēm. Tas ir lielais jautājums. Tas savukārt ir jautājums par visu kristīgo ētiku, par to, uz ko mēs tiecamies kā kristīgi cilvēki. Mēs mācamies, kā tas ir iespējams tiekties pretī pilnībai, bet vienlaikus jau tagad sadzīvot ar to, ka mēs neesam pilnīgi. Ka mēs neesam perfekti, ka mēs nezinām visu, un līdz ar to mēs izdaram ļoti aplamas lietas. Es uzdrošinos sacīt, ka tas ir visas cilvēka dzīves uzdevums, saskaņā ar evaņģēliem. Iemācīties ar šo nepilnību kaut kā pareizi apieties. Lai nebūtu tā, ka mēs sakam, mēs esam nepilnīgi, tā tad mēs varam darīt, ko mēs gribam. Mums nav jāattīstās. Bet no otras puses, lai nebūtu tā, ka mēs sakam, mums ir jāattīstās, un līdz ar to mēs aizvien vairāk saprotam bāc, bet es jau tāds nevaru būt, un es uzreiz tāds nebūšu nekad, kā es tur redzu, kā tam vajadzētu izskatīties, un līdz ar to es apkrauju sevi aizvien lielāku sajūtu, ka man nav šajā pasaulē vietas, es nevaru panest citus, un es nevaru panest sevi. Piedošana ir šī atslēga. Piedošana ir tā dienišķā maize, pateicoties kurai mēs varam iet uz priekšu. Tas ir tas spēka avots, kur vēl ar vienu būdami tikai procesā, tikai tapšanas procesā, mēs neaizem bojā zem visu tā, kas tajā nepilnīgajā situācijā mūs pašus apdraud. Līdz ar to, kā jūs sacītu, tas ir ļoti centrāls jēdziens un ļoti centrāla pieredze. Ejam soli uz priekšu. Kristietība pazīst vairākus grēksūdes līmeņus vai formas. Viena lieta ir tā saucamā personīgā grēksūdze.
Un tas ir tas vienkāršākais un īstenībā ļoti svarīgs veids. Proti, tas saistās ar mūsu personiskajām lūkšanām, ar mūsu attiecībām ar Dievu, bet es uzdrošinos apgalvot arī ar citiem cilvēkiem. Kas ir personiskā grēksūdze? Tas nozīmē, tā ir mācīšanās nevis tikai vārdos, bet pēc būtības pateikt, man ir žēl un lūdzu piedod man. Man ir žēl un lūdzu piedod man. Daži cilvēki zinās, cik tas ir kādreiz grūti pateikt piedod man. No tā pa īstam, no visas sirds. Kāpēc atkal? Tāpēc, ka mums ir tendence sajust šādu situāciju, ka man kādam ir jāatvainojās un jālūdz piedošanu, sajust šo situāciju kā apdraudošu. Jo, domājieties, tanī brīdī es tā kā atdodu tam otram cilvēkam milzīgu varu. Es viņam kaut ko lūdzu, un es to lūdzu cilvēkam, kuram es esmu darījis pāri, no kura es varētu gaidīt, ka viņš gribēs man bišķītiņu tā kā atmaksāt. Es tagad viņam lūdzu, un es gaidu, vai un cik lielā mērā un kādā veidā viņš šim lūgumam atsauksies. Tāpēc tas daudziem cilvēkiem liekas ļoti pazemojoši, ļoti, ļoti bīstami, un viņi atradīs tūkstotus attaisnojumus, kāpēc šo te piedošanu nelūgt. Bet šī personiskā saruna, šī personiskā izlīkšana ir ļoti nozīmīga. Mēs esam kādos meditācijas vakaros par to jau runājuši. Kā tas ir, ka cilvēku attiecībās arī to spilgti var redzēt? Tanī brīdī, kad tu esi otram cilvēkam kaut ko nodarījis, sāpinājis viņu. Viena puse ir no tā konkrētā problēma. Tas, ko tu tam otram esi nodarījis, tu esi, nezinu, viņam atņēmis kaut ko, viņam tā vairs nav. Tā ir konkrēta problēma. Bet no otras puses, tur ir viens trieciens dots savstarpējām attiecībām. Tai spējai vai nespējai savstarpēji uzticēties, savstarpēji vienam otru, jā, varētu pat sacīt mīlēt. Un rezultāts ir tāds, ka pat ja mēs mēģinātu visus savus nedarbus un visas neizdarītās lietas, kuras mums vajadzēja izdarīt, ja mēs viņus mēģinātu vienkārši kompensēt, nu, piemēram, nezinu, es tur kādam kaut ko nozagu, nu, tagad es viņam pa kluso kaut ko citu vietā labu izdaru vai iedodu, vai ne? Un tā tālāk. No kristīgā viedokļa tas vēl ar vienu neatrisinātu šo otro problēmu. Jo es varu, protams, atdot atpakaļ to, ko es esmu paņēmis, bet ar to, ka es vienkārši kompensēju sekas, es vēl neesmu panācis galveno. Un tā ir attiecību atjaunošana. Tas ir izlīgums ar otru cilvēku. Un es zinu, ka, piemēram, daudzās ģimenēs tā ir diezgan liela problēma. Ka, piemēram, kāds otram dara pāri, un tur, teiksim, nezinu, tur sastrīdās, vēl kaut ko izdara, un otrā dienā izliekās, ka viss ir kārtībā. Un, teiksim, tur uzvāra kafīņu, un tur vēl bišķītiņu, tur vēl kaut ko, tur vai neuzsmērē maizīt, vēl kaut kā. Nu tā, nu zin kā, lai kompensētu to, ko es tur vakar sakliedzu uz tevi un tā. Bet, ja mēs nerunājam un nenosaucam vārdā to, kas notika, bet vienkārši mēģinam kaut ko kompensēt, es jums gandrīz vienmēr varu atbildēt, ka ilgtermiņā šīs attiecības cietīs. Jo tā plaisa paliek aizvien lielāka. Un tāpēc tā pirmā galvenā grēksūdzes forma ir, ka tanī brīdī, kad tu apzinies, ka tu esi izdarījis kaut ko, kas ir pretrunā otram cilvēkam vai šai gadījumā arī Dievam, ka tu bez jebkādas kavēšanās, bez jebkādas uzaicināšanas, tu mācies izlīgt. Ja? Kā kādā vietā Bībelē skaists sacīts, saule, lai nenoriet jums dusmojoties. Tur ir mazliet vēl cits konteksts, bet man liekas, tas būtu ļoti svarīgi saule, lai nenoriet, kamēr mēs neesam mēģinājuši atjaunot tās attiecības, kas ir sarautas. Un, diemžēl, protams, draugi, šeit ir blakus temats, ka tad, kad es, kā jau teicu, tad, kad es lūdzu otram piedošanu, es esmu šausmīgi atkarīgs no tā otra cilvēka. Jo attiecības, ja kāds otram nodara pāri, attiecības tātad tiek pārplēstas, tā uzticība tiek sagrauta, un abām pusēm ir jāgrib viņas atjaunot. Tas ir tas sarežģītais. No vienas puses ir jābūt gatavībai piedot, kura nevienmēr ir. Un no otras puses ir jābūt gatavībai šo piedošanu lūgt vai meklēt, kura arī nevienmēr ir.
Un abos gadījumos, ja ir tikai viena puse, tad attiecības netiek atjaunotas, viņas netiek sakārtotas. Un tāpēc, lai cik brīnišķīgs instruments ir piedošana un grēksūdze, nekad to nedrīkst ļaunprātīgi izmantot, tāpēc, ka ja otrs cilvēks sapratīs, ka tu lūdz piedošanu un tā ir vienkārši metode, ar kuru tu vari turpināt darīt to, ko tu darīji līdz šim, tad vienā brīdī tā piedošana vienkārši nedarbosies, vai tā piedošanas lūkšana nedarbosies, tāpēc, ka attiecības netiek atjaunotas. Tur apakšā nav šī patiesā vēlēšanās šīs attiecības atjaunot. Un, ja tas tā ir cilvēku attiecībās, tad Jēzus izpratnē tas ir tieši tāpat arī attiecībās ar Dievu. Tanī brīdī, kad es egoistiski esmu kaut kā no visas pasaules norobežojies un darīs to, kas ir tikai manās acīs labs, ar to brīdi es izdaru postu, bet pats galvenais es nostājos saurup no Dieva. Un jautājums ir, vai es esmu gatavs kādā brīdī par šīm lietām runāt. Es jums varu viennozīmīgi apgalvot, draugi. Ka ļoti daudziem cilvēkiem viņu attiecības ar Dievu, viņu lūkšanu dzīve, viņu pasaules izjūtes, pat atļautos teikt, viņu vispārējais psiholoģiskais stāvoklis nav labs tieši tāpēc, ka nav noticis šis fundamentālais izlīgums ar realitāti, kur es saku, lūdzu piedod man, un man ir žēl, un kur no otras puses, protams, arī kādos gadījumos man tiek lūgta piedošana, un es arī varu iestāties pauzā un pateikt, nē, es to nedarīšu, un līdz ar to es palikšu pie tā, ka mūsu attiecības ir pušu. Bet pirmais līmenis ir, ka tu vienkārši personiskā līmenī, gan lūkšanā, gan sarunā ar otru cilvēku meklē šo izlīgumu. Bet, protams, nevienmēr to ir iespējams tik tā skaidri visu izdarīt. Bieži vien mēs attopamies par kādām lietām stipri vēlāk. Mēs pēkšņi saprotam, kas tur patiesībā notika. Un tāpēc mums ir vēl divi citi līmeņi vai instrumenti. Un tā ir kopējā grēksūdze vai publiskā grēksūdze. Tur gan ir nianses, vēl kādreiz par publisko sauc tiešām publisku to, ka tu nostājies cilvēku priekšā un atzīsi savu vainu. Bet šī kopējā grēksūdze nozīmē apmēram to, ko mēs daram arī dievkalpojumos, un tas ir visur kristietībā bijis pazīstams. Proti, ka mēs regulāri mācamies apzināties savu lūk atbildību un savā ziņā savu nepilnību Dievu un cilvēku priekšā. Jo atkal, viena no lielākajām indēm, kas indē mūsu dzīves un mūsu attiecības, ir šī sajūta, ka es visu zinu un es esmu perfekts. Protams, ka cilvēki parasti tā īstenībā par sevi nedomā, bet viņi ieņem šādas pozas, viņi ieņem šādas ārējās pozīcijas iepratīt citiem. Tad lūk, šī kopīgā grēksūdze, ko jūs piedzīvojat dievkalpojumos, viņa nav tik daudz domāta, lai ar viņas palīdzību mēs tagad atrisinātu visas sarautās attiecības, bet viņa ir domāta, lai mēs nepārtraukti sev atgādinātu, ka būdami egoistiski cilvēki, dzīvodami šajā pasaulē, mēs gandrīz nemitīgi viens otram nodaram kaut ko pāri. Un kā es pirms mīkļa sacīju, mūsu vienīgā iespēja un cerība ir iemācīties ar šo nepilnību kaut kā sadzīvot, kaut kādā veidā saprast, ka man dara pāri, un tad man ir jāpiedod, un es daru pāri, un tad otram ir jāpiedod. Nedarīsim to ļaunprātīgi, bet vienlaikus sapratīsim, ka tā ir dzīves realitāte. Un ja jums liekas, ka jūs nevienam cilvēkam nedarat pāri, tad tas ir tā kā tajā anekdotē, ja katram cilvēkam esot uts, un ja viņš saka, ka viņam nav, tad viņam divas. Viņam ir tā uts, un vēl tas, ka viņš saka, ka viņam nav. Respektīvi, ja mums liekas, ka mēs nevienam pāri nedaram, visticamāk tas nozīmē, ka mēs vienkārši esam pietiekami akli un nejūtīgi iepratītām. Un tāpēc šī kopīgā grēksūdzes forma. Es jūs aicinu tā kādreiz aizdomāties arī dievkalpojumos, ka tad, kad jūs sakat šo grēksūdzi, vēlreiz atkārtoši tajā mirklī nav iespējams ļoti konkrēti visu apzināties un ļoti konkrēti visu izrunāt. Bet tajā brīdī ir iespējams saprast, ka mēs visi dzīvojam no žēlstības. Visi un visas attiecības ir balstītas šajā žēlstībā. Nevis tajā, ka mēs esam spējīgi īstenot taisnīgumu un panākt viens no otra absolūti to, kas mums pienāktos. Nu, lūk, un trešais līmenis ir tā saucamā privātā grēksūdze. Un tā arī ir bijusi pazīstama un īstenībā varbūt pat sākotnē ir bijusi ļoti nozīmīga un nozīmīgākā grēksūdzes forma.
Un tā ir situācija, kur es ar kādu, piemēram, mācītāju normālos apstākļos, bet ne tikai, īstenībā ar jebkuru cilvēku, kam es patiesi varu uzticēties, es šīs lietas, kas manā dzīvē notiek, pārunāju. Privātā grēksūdze, tas nozīmē, ka es esmu konkrētā sarunā ar kādu cilvēku, un es varu šajā sarunā noformulēt lietas to, kas manī notiek. Un, kā jūs būsiet to pamanījuši daudzās situācijās, bieži vien tas, ka es kaut ko nosaucu vārdos, ka es noformulēju lietu, kas manī notiek, palīdz man pašam daudz ko ieraudzīt pilnīgi jaunā gaismā, un tāpēc tas ir ļoti bieži ļoti dziedinošs, ļoti palīdzošs process. Tātad ne tikai es runāju, piemēram, ar Dievu par to, kas, manuprāt, vai ne, ir nepareizs manā dzīvē. Un ne tikai es lielajos dievkalpojumos vienkārši kopā ar visiem atzīstu, nu jā, nepilnīgs es esmu, bet es mācos arī ļoti konkrēti kādas lietas nosaukt vārdā. Un tur man palīdz, ka man ir kāds, kas mani uzklaus. Ja? Esiet, protams, piesardzīgi šeit, jo tanī brīdī, kad jūs atklājat otram cilvēkam savu dvēseli, nu, jūs iedodat ļoti lielu varu rokās. Un man kādreiz ir sajūta, ka dažkārt mācītājiem un priesteriem patīk ļoti akcentēt grēksūdzes nozīmi, tāpēc, ka tas ir viens ļoti spēcīgs varas instruments, ar kuru palīdzību tu vari cilvēku pēc tam lielā mērā veidot un virzīt tā, kā tu to uzskati par pareizi. Bet tai pašā laikā, neskatoties uz visām mūsu bailēm, ka kāds varētu to izmantot varbūt arī ļaunprātīgi, es aicinu jūs vēlreiz atkārtoši saprast šo lietu, ka tanī brīdī, kad tu par to runā vēl kāda cita cilvēka klātbūtnē, tam ir pilnīgi cits efekts, nekā tu mēģini tur vienkārši sevī kaut ko malt. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs sākām ar to. Mēs mēdzam neuzņemties atbildību, un mēs mēdzam uzņemties pseido atbildību par lietām, kas īstenībā nav no mums atkarīgas, un par kurām mēs esam gatavi sev vainot, kaut gan patiesībā mēs neesam pie tā vainīgi. Un šī privātā grēksūdze ir brīnišķīgs tāds, nu, instruments, kur cita starpā mēs varam iemācīties nošķirt patiesu atbildību no viltus vainas un viltus vainas sajūtas. Tas ir savādi, draugi, bet mēs paši savu iekšējo pasauli redzam visnotaļ nepilnīgi. Mēs it kā vajadzētu mums ļoti sevi labi pazīt, bet tas nevienmēr tā ir. Un cilvēki mocās, jūsdamies vainīgi par to, kas nav viņa atbildība, un otrs puses viņi neredz to, kas ir viņa atbildība, un līdz ar to ignorē iespēju kaut ko savā dzīvē mainīt. Šī privātā grēksūdze ir īpaši vajadzīga divos gadījumos. Un faktiski trīs, bet nu divos galvenos gadījumos. Pirmais gadījums ir, ja kaut kas ir tāds, kas man intensīvi neliek mieru, ko man neizdodās tajā privātajā līmenī nekādā veidā atrisināt. Piemēram, var gadīties, ka es esmu nodarījis pāri kādam cilvēkam, ar kuru es vairs nevaru izrunāt to lietu. Tas cilvēks vairs nav šeit vai varbūt vispār nav vairs šajā pasaulē. Ko man darīt ar to? Tas man ēd, tas man grauž, tas man atkal un atkal nāk prātā. Vai es varu kādreiz būt izdarījis kaut ko, par ko man ir sajūta, ka Dievs tādu lietu nekad nepiedod nevienam. Un tad man ir ļoti svarīgi to pārbaudīt. Citā, ka es dzīvošu ar šo sajūtu, ka principā viss ir bezcerīgi. Un ja cilvēks dzīvo sajūtu, ka principā viss ir bezcerīgi, viņš arī neko nemainīs savā dzīvē. Un viņš vienkārši turpinās ripot no kalna lejā. Tāpēc man ir svarīgi to izrunāt, ja manā dzīvē, manā sirdī kaut kas, kas neliek. Nedod man mieru. Un otrs speciālais gadījums ir tas brīdis, kad manā dzīvē atkārtojas lietas. Lūk, kad es atkal un atkal daru vienu to pašu, un es zinu, ka tas nav pareizi, un es it kā nožēlu, un es apņemos, ka es to vairs nedarīšu. Bet visas manas labās apņēmības izšķākst, un rezultātā es esmu atkal turpat. Un ja šādas situācijas atkārtojas, tas ir pirmais signāls, ka ir vērts meklēt kādu atbalstu un palīdzību. Un atkal šeit tas pirmais priekšnosacījums ir uzdrošināties par to runāt. Un kā mācītājs, es jums personiski gribu pateikt vienu lietu. Cilvēkiem ir sajūta, ka izrunāt šādas lietas ir kaut kādā ziņā pazemojoši. Viņiem liekas, ka
Nu, droši vien tik kaut kādas briesmīgas tomēr īstenībā lietas, kādas nu, tur patiesībā manā sirdī mājo. Nu, ja tas mācītājs to uzzinās, viņš droši vien kaut kā, nezinu, nu, viņš tomēr padomās kaut ko vai ne par mani, ne to, ko vajag un tā. Un mēs gribam kaut kā, nu, tomēr, vai ne, nu, tā. Un tad mēs mēģinam par to nerunāt. Jo mums liekas, ka tā ir tāda kā vājuma pazīme, man taču pašam jātiek ar to galā, vai lūk kaut kāda tāda, nu, tāda situācija, kurā mēs droši vien saņemam kaut kādu nosodījumu un spriedumu. Bet man jums jāsaka divas lietas kā mācītājiem. Pirmkārt, cilvēki ir pārsteidzoši līdzīgi. Un tas, kas ir mūsu problēma, un kas mums liekas, nu nevienam tā droši vien nav, visticamāk ir daudziem. Jā, pavisam nopietni. Ir diezgan maz tādas lietas, kuras būtu tik unikālas un tik vienīgās mums, ka patiešām mācītājs būtu šokā, ka kaut kas tāds ir iespējams. Vai ne? Visi normāli cilvēki ne? Un viens šāds. Jā. Tā nekad nav. Un otra lieta ir, ka tanī brīdī, kad cilvēks to nosauc vārdā, nevis tur zini, lai sevi kaut kā tur parādītu, bet tāpēc, ka viņš to risina. Tas ir vislielākais, tas ir visspēcīgākais, visiedarbīgākais veids, kā vismaz manās acīs cilvēks var iegūt kā reizi cieņu. Tāpēc, ka atgriežoties pie tā pirmā novērojuma, ka mums visiem tās problēmas ir, es varu gandrīz 100% apgalvot, ka tiešām visiem ir kaut kas. Bet tikai daži par to ir gatavi runāt, un tikai daži par to ir gatavi, kā jau tāds uzņemties atbildību un mēģināt kaut ko risināt. Līdz ar to grēksūdze nav vājuma pazīme, grēksūdze nav brīdis, ka kāds mani nosodīs, tais notrādi. Tas ir brīdis, kad beidzot es kļūstu par cilvēku, jo cilvēkam būt, tas nozīmē uzņemties atbildību par to, kas manā dzīvē notiek. Nu jā, un es teicu, ka vēl trešā lieta, kādreiz, kad tāda lieta grēksūdze ir vajadzīga, ir tanī brīdī, kad cilvēkiem kādreiz ir tāda neskaidrība par lietām. Proti, lai cik tas jums neliktos paradoksāli, cilvēkam var būt vienkārši tāda neskaidra vainas sajūta, neskaidra, nepatīkama izjūta iepratī, nezinu, citiem cilvēkiem, iepratī Dievam, iepratī sev. Un, ja tā sajūta ir ļoti neskaidra, un tu neesi viņu nekādā veidā spējis atšķetināt un saprast, kas tur notiek, tu atkal vari gadiem tajā situācijā stāvēt, un nekas jau tur īstenībā nemainīsies. Tāpēc arī pie šādas ļoti neskaidras vainas sajūtas, ka tu vienkārši saki, nu kaut kas man tur ir, bet es īsti nezinu, kas tas ir. Tas arī ir brīdis, kad ir vērts meklēt kādu atbalstu, kādu palīdzību no malas. Tāpēc grēksūdze kādreiz vēl iedara tajā, ka ir konkrēta lieta, ka tu jau zini, par ko tu gribi, teiksim, sacīt šos lielos vārdus un lūgt piedošanu. Un kādreiz to iedala arī vispārējā. Proti, tas nozīmē, ka cilvēks jau mēģina, viņš mēģina kādreiz saprast, kas viņa dzīvē notiek, un kas ir tas, kas ir mana atbildība, un ko man ar to iesākt. Ja. Tātad dažādi šie līmeņi, dažādas formas. Bet, kā jau teicu, Kristus centrālā vēsts priekš mums visiem ir tas, ka vismaz no Dieva puses, no Dieva skatu punktu, un klausieties ļoti rūpīgi manī, no Dieva skatu punkta nav nekā tāda, ko mums nevarētu piedot un ko nevarētu vērst par labu. Izņemot tās lietas, kuras mēs negribam risināt un kuras mēs nevēlamies vērst par labu. Nu, tās ir problemātiski vērst par labu. Tur var tikai palīdzēt tādu netiešu risinājumu no Dieva puses, kur viņš mūs tā kā bišķiņ piespiež, viņš mūs tur ieliek tādā šaurā vietā, kur mēs esam spiesti kaut ko domāt un mainīt. Un šo es saku tāpēc, ka daudziem kristiešiem ir tas jautājums par Jēzus slaveno izteikumu, ka ik viens grēks, kas ir darīts pret tēvu vai pret dēlu, tiks piedots, bet ne tas grēks, kas ir izdarīts pret Svēto Garu. Tas, lūk, netiek piedots, un tad cilvēki domā, nu, kas tas varētu būt, un vai tas nav noticis ar mani, un tā tālāk. Un es pasvītrošu to, ko mēs parasti iesvētas mācībā vienmēr cilvēkiem sakam. Grēks pret Svēto Garu ir grēks pret pašu piedošanu.
Respektīvi, tas stāsts ir par to, ka cilvēks var kādā brīdī negribēt šo piedošanu saņemt. Un tik ilgi, kamēr viņš negrib savas attiecības ar Dievu atjaunot, viņas arī netiek atjaunotas. Un nevis tāpēc, ka Dievs nepiedotu vai ka Dievs nevarētu paciest to, ko mēs esam darījuši, bet tāpēc, ka mēs paši neizjūtam to kā problēmu un kā vajadzību. Un tad es saku kādreiz, ka no grēka pret svēto garu var tikai un vienīgi atgriezties. To nevar piedot, bet no tā var atgriezties. Proti, respektīvi, piedot nozīmē, ka es esmu kaut ko sliktu izdarījis un es ļauju otram cilvēkam vienalga manā dzīvē būt un kaut kā es esmu gatavs nolikt to malā un iet tālāk. Tieši tāpat tas ir ar Dievu. Lai ko mēs būtu izdarījuši, viņš ir gatavs šīs attiecības veidot. Un vienīgais, kas tam traucē, ir tas, ka mēs sakam, mēs nemaz negribam. Mēs negribam šo piedošanu saņemt. Man tas nav vajadzīgs. Es to nevēlos. Un tāpēc ik viens cilvēks, kurš ir uztraukts par to, vai viņam ir iespējams viņa grēkus piedot, ir mierinams un viņam ir pavisam noteikti sakams, ka nav tāda grēka, ko Dievs nevarētu piedot. To ņemiet lūdzu vērā, jo mums ir kā kristiešiem tendence domāt, ka Dievs ir tāds pats kā cilvēki, vai ne? Un cilvēki, jūs zināt, nu, ja man nodara kaut ko ļoti maz, nu, tad tādas sīkas lietas esmu gatavs piedot, vai ne? Ja man nodara kaut ko nopietnāk, nu, tad man ir daudz grūtāk. Un mums liekas, ka ar Dievu kaut kā līdzīgi, ka tos mazos grēkus viņš droši vien jau piedod, vai ne, un ar to ir pilna mūsu ikdiena, bet tās lielās lietas, nu, droši vien tās jau tomēr ir pārāk nopietnas. Nē. Vienīgais, kas ir problēma, ir, ja mēs neizejam šo procesu. Ja mēs nepasakam ļoti konkrēti, jā, tā ir mana vaina, tā ir mana atbildība, es gribu lūgt par to piedošanu. Un es dzirdu un sadzirdu un pieņem to, ko evaņģēlijs man saka un stāsta, ka Dievs ir tas, kas manas vainas un manus grēkus ņem uz sevi un palīdz man un dziedina man par spīti visam, ko es esmu darījis. Ja. Tāpēc grēksūdze nenozīmē meklēt vainas tur, kur nav. Grēksūdze nenozīmē vaimanāt. Tā piedošana nav atkarīga no tā, cik mēs kaut kā novedam sevi tādā stāvoklī, ka visiem ir skaidrs, ka es nožēloju lietas. Nē, arī tas nav vajadzīgs. Tas kā tas notiek dabiski. Bet to nevajag mākslīgi spiest. To nekad nevajag mākslīgi spiest. Bet grēksūdze saka vienkārši, vai tu gribi patiešām atjaunot attiecības? Un zini, kas ir vajadzīgs, lai tu atjaunot attiecības? Tev nav vajadzīgs obligāti visus lietas izpirkt. Tu to nevar izdarīt vispār. Tas, kas tev ir vajadzīgs, lai tu varētu attiecības atjaunot, tev ir jāsaka, es gribu šīs attiecības atjaunot. Es gribu būt kaut kādā tādā izlīgumā ar otru cilvēku un šajā gadījumā arī ar Dievu, jā, lai kā mēs to saprastu. Man ir jāgrib to izdarīt. Un savukārt mans kā mācītāja uzdevums vai jebkura cilvēka uzdevums, ar kuru jūs runājat, ir kā reize šo piedošanu apliecināt un ļoti konkrēti pasludināt. Jo mēs jau visi esam dzirdējuši, vai ne, ka Dievs ir žēlastība un ka viņš mums piedod mūsu vainas, bet tad, kad mēs nonākam līdz tām, kas ir uz manas sirds, tad mums sāk rasties šaubas. Un ir ļoti svarīgi, ka kāds var man pateikt, jā, tas patiešām arī. Vēl ar vienu ir zem šī lielā virsraksta, ka Dievs mums mūsu vainas, mūsu grēkus piedod. Ar šo visu šovakar es gribēju sacīt, ka grēksūdze ir viens ļoti nozīmīgs instruments, kura mērķis nav tātad meklēt viltus vainas, kura mērķis nav radīt kaut kādu tādu īpašu emocionālu stāvokli, bet kura galvenais mērķis vai uzdevums, grēksūdzes galvenais mērķis vai uzdevums, ir panākt realistisku un pats galvenais darboties spējīgu stāvokli. Realistisku skatījumu uz sevi un darboties spējīgu vai rezultatīvu stāvokli. Jo, kā jau teicu, ja mēs noliedzam savu vainu vai ja mēs vienkārši kaut kā tajā vainas sajūtā esam sapinušies un netiekam no viņas laukā, abos gadījumos nekas labs un būtisks mūsu dzīvē nemainās.
Un tāpēc, ja mēs esam kristīgi cilvēki, tad mums ir jāmācās izmantot šis, kā jau teicu, brīnišķīgais, ļoti, ļoti neparastais instruments, kas lieto šo vārdu piedošana. Mums ir dota piedošana. Tas izklausās varbūt kā tādi apgalvojumi, bet es aicinu jūs tā iekšēji to pārbaudīt un no manis šovakar atcerēties šo vienu patiesību, ka Dievs negaida no mums perfekciju. Nē, ok, viņš gaida no mums perfekciju. Tādā nozīmē, ka viņš gribētu, lai mēs beidzot izaugam un lai mums ir labi un lai mēs esam saprātīgi cilvēki skaidrs, bet lai mēs būtu attiecībās ar viņu, viņš prasa tikai vienu lietu – godīgumu. Vēlēšanos būt ar viņu kopā, protams, un godīgumu. Lūk, ja mans mazais bērns man melo un saka, ka viņš to ir izdarījis, bet viņš nav to izdarījis. Vai viņš saka, es neesmu to darījis, kaut kad viņš ir to izdarījis. Tā bieži vien ir daudz lielāka problēma, nekā tas, ko viņš ir vai nav izdarījis. Jo man kā vecākam bieži vien to neizdarīto ir viegli novērst. Bet ja es redzu, ka tur kaut kas nav kārtībā ar to patiesumu un godīgumu, tad es saprotu, kaut kas tajās attiecībās nav tā, kā vajadzētu būt. Ja? Un tāpēc domājiet par grēksūdzi ne tikai kategorijās es un Dievs, bet vienmēr domājiet arī attiecībās ar citiem cilvēkiem. Nopietni, draugi. Neviena saruna ar Dievu, neviena sēdēšana klusējā meditācijā, neviena, nezinu, gavēšana, vai ko mēs esam, svētceļojums, vai dziedāšana baznīcā, neaizstās to, ka es esmu vērīgs, kas notiek manās attiecībās ar citiem cilvēkiem, un es mācos, viņiem pateikt šos lielos vārdus. Es mācos izlīgt. Es mācos būt patiesi. Nekas to nevar aizstāt. Tāpēc tā ir separēta praksa. Un ja jūs gribat izdarīt kaut ko labu savā dzīvē, tad jūs varat burtiski sastādīt sarakstu ar cilvēkiem. Vispār tas ir traģiski depresīvs pasākums. Ja? Kad tu sastādi sarakstu ar cilvēkiem, tad tu saproti, ko tu visiem esi izdarījis. Un tā. Un vienā brīdī, protams, es varu iegrimt tādā bezcerībā. Bet otrā brīdī es saprotu vienkārši to, cik ļoti mums ir no svara citam citu paciest un panest. Mēs esam nepilnīgi cilvēki. Un īstenībā tas cilvēks, kurš labi saredz savus grēkus, viņam tas varbūt pirmā brīdī nav pārāk patīkami, bet tas kļūst arī ļoti spējīgs piedot citiem. Daudz vairāk spējīgs piedot citiem nekā tas, kurš to sarakstīju nav sastādījis un tas attiecības nav rūpīgi pārdomājis. Bet tātad tas ir, tas galvenais mērķis ir šī attiecību atjaunošana, attiecību sakārtošana. Nu, tāda interesanta garīga prakse, kura šovakar gribēju vienkārši akcentēt, varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, piebildes. Lūdzu, mums ir kāds laiciņš. Jūs man to jautājat. Jā. Redziet, tad, kad jūs sakat, es lūdzu cilvēkam piedošanu, un viņš man saka, jā, ok, es to piedodu. Un tad jūs jūtaties, ka tas ir droši. Un savukārt, kad jūs runājat ar Dievu, tad viņš varbūt neatbild audiālā veidā, un tad jums ir jautājums, kā man to pārliecināties. Es jūs bišķiņ tā gribu mazlietiņu pavilkt tādu pavedieniņu un teikt, ka tas, ka cilvēks jums pasaka, ka viņš piedod, vēl nenozīmē, ka tas tiešām ir tik ļoti vienkārši atrisinājies. Līdz ar to piedošana faktiski vispār nav tik daudz vārdu jautājums. Kā tas ir, kā man patika viens teologs to skaidrs sacīja, tas ir tas, jautājums par to, vai mēs redzam kaut kādu kopīgu vispār nākotni, vai mēs redzam kaut kādu ceļu uz priekšu. Un es domāju, ka attiecībās ar Dievu, nu, vienkārši varu jums klasisku lietu pateikt. Attiecībās ar Dievu ir tā, ka pilnīgi viss, kas mums evaņģēlijos ir sacīts, pilnīgi viss, uz kā stāv kristīgā ticība, uz kā mēs visi balstamies, mums saka vienu lietu, ka Dievs mums ir gatavs piedot. Vēl vairāk, ka viņš to faktiski no savas puses ir izdarījis.
Bet tā problēma ir, ka kamēr mēs neesam to pateikuši, mēs neesam no savas puses to nožēlu izpauduši, tamēr šīs attiecības netiek atjaunotas. Nevis tāpēc, ka viņš nepiedod, bet tāpēc, ka mēs nemeklējam šo piedošanu, mēs nemeklējam šo izlīgumu. Mēs mēģinam lūk izlikties, ka viss jau būs labi, ka es varu nerunāt par šo lietu un vienkārši censties būt labs cilvēks. Tāpēc es sacītu jums tā, ka tas, kas var notikt pie normālas patiesas grēksūdes, kam vajadzētu notikt, jā, vajadzētu rasties vieglumu sajūtai, mierīgumu sajūtai. Tas, protams, ir riskanti, ja mēs teikt, ir mierīgi, nu, cik viegli es jūtos, jā, bet tas tā. Bet tā vieglums sajūta radīsies no tā, ka es saprotu, ka kaut kāds liels korķis, kaut kāds liels kunkulis, kas ir bijis starpā, viņš ir kaut kā iztīrīts, viņš ir paņemts prom, un es drīkstu tagad atkal uzelpot un iet uz priekšu. Tā tas varētu būt. Bet, lai jūs nonāktu pie tā, jūs nedrīkstat skatīties uz sajūtām, bet jums ir jāskatās uz šiem lielajiem apsolījumiem, uz šo lielo principu, ka Dievs, nu, ja mēs tā gribētu moderni izteikties, Dievs ir tas, kurš dod. Mēs esam tie, kas saņemam. Un tam, kurš visu dod, viņam ir vienīgā faktiski īstenībā patiesā vēlēšanās mums īstenībā dot un palīdzēt. Un viņš ir tik liels, ja tā drīkst teikt, ka nekas, ko mēs esam izdarījuši vai neesam izdarījuši, nav šķērslis priekš viņu. Līdz ar to mums ir viss pamats domāt, ka patiešām mēs saskaramies ar kaut ko ļoti, ļoti labvēlīgu. Bet šis ļoti labvēlīgais, šis ļoti, ļoti palīdzēt gribošais spēks gaida no mums manis pieminēto godīgumu, manis pieminēto vēlēšanos šīs attiecības atjaunot. Tāpēc, ja jūs to sakat, ja jūs to iekšēji nevis vienkārši vārdiski sakat, bet jūs gribat šīs attiecības atjaunot, tad evaņģēlija teksti un vispār es jums saka, tas tiek jums dots. Un tanī brīdī, ja jūs to tā pieņemat un tam mācaties uzticēties, tad vienā brīdī arī tā sajūta radīsies un jūs sapratīsiet, ka tas tiešām iet uz priekšu. Nē, es sacītu tā, ja cilvēks no visas sirds mēģina piedot un saka, es nevis teiksim, jo kāpēc es piesējos pie tiem vārdiem? Es piesējos pie tiem vārdiem tāpēc, ka kādreiz cilvēks nemazi nemēģina piedot. Bet viņš saka, jā, labi, es tev piedodu, viss kārtībā. Saprot, tā ir cita lieta. Ja tu no visas sirds mēģini piedot, tad vienīgais, kas var gadīties un izrādīties, ir, ka tev nav tik viegli, kā tu pats iedomājies, tev nav tik viegli tikt pāri tam zaudējumam, ko tas nodarījums tevī ir radījis. Bet tas ir cits jautājums. Tas nenozīmē, ka tu nepiedod. Tas vienkārši nozīmē, ka tu vienā brīdī saproti, bāc, bet es šito nevaru aizmirst, man šitas nāk virsū, es to atceros, es neesmu vēl to izsērojis un pieņēmis un sapratis, vai ne? Tas mums kā cilvēkiem ļoti raksturīgs, tāpēc, ka mūsu resursi ir ierobežoti. Un ja kāds man kaut ko atņem, tad man tā nav, un līdz ar to man tas sāp. Bet atšķiriet to no tā, ka cilvēks vienkārši nu, atstumj ar vislabākajiem vārdiem vai formāliem vārdiem. Tā ir pavisam cita lieta. Sev mēs vispār ļoti grūti kaut ko piedodam. Un tā ir vēl viena lieta, kāpēc grēksūdze ir ļoti nozīmīga, tāpēc, ka kādreiz tā ir tā problēma, mēs sevi šaustam. Te vienīgais, ko var pateikt, ir, ka tas, ka es jūtos slikti, neko neuzlabo. Godavāts, tas pati šī sliktā sajūta neko neuzlabo. Un man kā latvietim tā ir liela tāda problēma, jo man liekas, ka ja es jutīšos slikti, tad kas būs tā labi? Ka tad tas nozīmēs, ka es esmu tāds dziļāks cilvēks vispār, un ka vārds sakot, nu, vispār es nodrošināšos pret nelaimēm nākotnē, ja? Jo Dievam jau nepatīk, ka cilvēki pārāk tādi jautri ir, vai ne, un tā tālāk. Tas ir vienkārši traki. Bet principā slikta pašsajūta, kauns un vainas sajūta, pats pa sev nav nekas. Ja tā vainas sajūta rezultējas tajā, ka es aizēju pasaku un izlīkstu, un vismaz mēģinu izlīkt, tā tas ir kaut kas pavisam cits. Bet ja viņi ir vienkārši vainas sajūta, kurā sēdēt un kurā kaisīt sev pelnus uz galvas, tad tā ir pilnīgi destruktīva lieta.
falšs veids, kā mēs mēģinām izpirkt savu vainu. Un tas nav tas veids, kā to darīt. Okay. Ja tulīt vēl tur, un tad, jā, droši. Protams, un es domāju, ka tā ir liela taisnība, tāpēc vēlreiz atkārtošu, piedošana un vispār grēksūdzes koncepts nav izmantojams ļaunprātīgi. Un par to ir visi tie draudzie stāsti, vai ne, kā cilvēks aiziet uz baznīcu, izsūdz grēkus, pēc tam viņš nāk mājās, dara visu atkal to pašu, un sēdi viņš atkal baznīcā un izsūdz grēkus. Un tas ir tas brīdis, kad cilvēks jau tā kā nosāk tā kā pierast pie šīs domas. Jo redziet, tas patiešām tā ir, ka tur, kur mēs nopietni esam ievainoti, kur man ir nodarīts pāri, es nevaru iedomāties nevienu cilvēku, godīgi sakot, nu es nezinu, Es esmu ļoti aizdomīgs, ja kāds cilvēks saka, man ir viegli piedot. Vai nu, man tad, ja kāds cilvēks saka, man ir ļoti viegli visiem piedot, tad man ir sajūta, vai nu viņš nav dabūjis tā riktīgi, ne no viena. Vai arī tur notiek kaut kāda tāda falsifikācija, ja, ka tev liekas, ka tas ir tā noticis viss, bet tur īstenībā tur tās lietas vēl iekšā ir. Un tāpēc es jums teiktu tā, ka tas ir vienmēr grūts process un tas ir vienmēr riskants process, ja mēs runājam par cilvēku attiecību. Jo redzi, ja par Dievu es nu pats sacīju, ka Dievs ir gatavs mums piedot, ka tas ir par ko ir stāsts, ja, ka mirstot pie krusta viņš saka, ka Tēvs piedod viņiem, jo viņi nezin, ko viņi dara, tur nav nosacījumi. Tad par cilvēkiem jau tā nav. Cilvēki izdara izvēles. Mēs tai skaitā un arī par mums tai skaitā. Un tāpēc šīs attiecības ir tomēr ļoti saudzējamas un mēs nekādi nedrīkstam domāt, ka gan jau mēs to tā ļoti vienkārši atrisināsim. Tas ir process, bet vēlreiz atkārtošu. Kāpēc man ir svarīgi lūgt piedošanu arī tad, ja man nepiedod? Tāpēc, ka tanī brīdī es tātad no savas puses atveru sevi tam, ka es gribu šīs attiecības un vispār savu attieksmi pret pasauli sakārtot. Arī tad, ja man nepiedod, ir ļoti no svara, ka vismaz es meklēju to lietu. Kurā brīdī tas atsauksies, otrs cilvēks, to es nezinu. Tieši tāpat otrādi. Kāpēc man ir svarīgi piedot, līdzīgi kā Dievs to dara? Kāpēc man ir svarīgi piedot arī tad, ja tas cilvēks man vēl arvien neprasa šo piedošanu? Piedot man ir svarīgi tāpēc, lai es nenēsātu to savu līdzi, lai nebūtu tā, ka tas nemitīgi determinē, lai nebūtu tā, ka es mēģinu no tā otra cilvēka piedzīt šo parādu, faktiski padarot sevi vēl vairāk atkarīgu no tā cilvēka, kurš iespējams man ir darījis pāri, un tas ir pats briesmīgākais, kas var būt. Ne? Kā man patīk tajā anekdotē, gandrīz tur ir sacīts, ka nepiedot, tas nozīmē, tas ir apmēram tas pats, kas nemitīgi dzert indi cerībā, ka tas otrs nomirs rezultātā. Ja? Jo mēs mocos, vai ne, es mocos ar to, ka es nepiedošu, bet otram jau nesilts neaugsts īstenībā bieži vien. Tāpēc man ir svarīgi to palaist vaļā. Bet tas nenozīmē, kā attiecības ir atjaunotas. Kamēr tas otrs nemēģinās šo izlīgumu dabūt, nekas nenotiks. Un tas ir process, bet vēlreiz atkārtošu, nošķiriet lūdzu procesā šo intensi atjaunot attiecības no tā, ka visas mūsu emocionālās brūces ir dziedinātas, visas mūsu problēmas ir atrisinātas. Tā var nebūt. Var gadīties tā, ka man līdz mūža galam sāp tas, ko tas otrs cilvēks man ir nodarījis. Reāli. Un vienlaikus es atļaujos apgalvot, ka es varu būt tajā īstajā nozīmē tam cilvēkam tomēr piedevis tādā ziņā, ka es vairs nemēģinu šīs sāpes piedzīt vai šo sāpju nastu piedzīt no tā otra cilvēka. Es saprotu, ka man viņš ir jāliek mierā, viņš to izdarīja, tāpēc, ka viņš izdarīja. Un diemžēl, man ir ar šo nastu jādzīvo un man ir jāatrod veids, kā, nezinu, manās attiecībās ar Dievu, es varu kaut kā kompensēt to, ko es esmu zaudējis. Tāpēc tas tiešām ir visam noteikti vesels process, bet jūs kaut kā jā. Jā. Mhm.
Jā, nē, protams. Es saprotu jūs. Tad, kad es runāju par to, ka mēs atjaunojam šīs attiecības, tur, protams, ir ļoti daudz gradācijas. Ļoti daudz gradācijas. Un, protams, ideālā gadījumā, protams, ir tā, ka mēs varam tās attiecības kaut kā sakārtot un kaut kādā veidā vīzē atjaunot. Iespējams, viņas būs savādākas nekā viņas bija pirms tam. Viņās būs kaut kādas jaunas korekcijas, kaut kāds lielāks reālums un tā tālāk iekšā. Bet ir kaut kādi gadījumi, protams, kad mēs varam negribēt šīs attiecības atjaunot. Jā, bet arī tur es aicinātu tomēr par šiem jautājumiem domāt un vismaz attiecībās ar Dievu pārunāt šīs lietas. Tāpēc, ka tanī brīdī, kad es tā pa īstam savā sirdī noslēdzos pret kādu daļu no realitātes, pat ja tas ir viens cilvēks vai kaut kāda viena lieta, nu tas ir kaut kas, kur es esmu noslēgts. Ja? Un tas svarīgais ir, ka es mācos to sirdi tomēr taisīt vaļā un no savas puses man nav pienākums ļaut tam otram cilvēkam vēlreiz sevi sāpināt, galīgi nē. Bet no savas puses taisu šo lietu vaļā kā reiz, lai man nebūtu kaut kāds viens punkts manā dzīvē, ap ko es turpinu tur rotēt, ap kuru es netieku nekādā veidā galā, kas man tur visu laiku turpina manu dzīvi indēt. Un tā tālāk. Tā kā, nu, es nesaku, jums ir fiziski jāatjauno attiecības, nu tā, ka jūs tur, zini, esat sirdsdraugi vai ne atkal ar cilvēku, kas jums ir pārdarījis, bet es vienkārši saku, ka tā vietā, lai tagad būtu iekšēji tagad visu laiku kaut kādā tādā opozīcijā iepratītam otram cilvēkam, nu tā, ka tu, teiksim, nu, dienu un nakti bez mazai domā, kā tagad viņam tur kaut ko pārdarīt. Jā, ok. Es saprotu, tas ir ļoti individuāli, ko jūs saprotat ar šo žestu. Ja? Tas varbūt ļoti dažādi, ļoti dažādi, bet labi. Brīnišķīgi, tas tā gadās. Jā. Jā, es sapratu jūs, to vai tā ir liekulība, es nevarēšu pateikt, tas ir jūsu ziņā, bet es ieteiktu īstenībā, es ļoti ieteiktu, teiksim, kā lai jums pasaka, es ieteiktu piedot dāsni, bet es ieteiktu runāt par to, ko es esmu zaudējis vai kas man ir sāpīgi bijis, ja? Jo tas, kas varbūt tas nepareizais ir, ka, teiksim, tas otrs man kaut ko izdara, un es tas tagad iemācījies, ka vajag piedot un tā, un es viņam saku, es tev piedodu, jo, lūk, es tev mīlu bez nosacījumiem, bet tālāk es pats tur sevī milzīgi tur baigās cīņas izcīnu. Un tas otrs var vienkārši nemaz līdz galam nesaprast un nenovērtēt to, kas notiek. Ja? Un tāpēc ir tomēr svarīgi pateikt un izrunāt šīs lietas. Tāpēc es saku, neuztveriet to kā formālu lietu, tas ir vairāk nu, tiešām stāsts par šo attiecību kaut kādā atjaunošana. Un pie tā piedara arī tas, ka es pasaku to, kas man īstenībā ir. Ja? Un kādreiz tas cilvēks, ja, viņam tas varētu būt nepatīkami to dzirdēt. Bet cik daudz vairāk man ir nepatīkami to sajust un piedzīvot. Tāpēc šis godīgums un patiesums ir vienmēr ļoti palīdzošs instruments. Labi, mīļie draugi!